Nākat! Bērns. Krista nevis nemāk filmēt, bet nemāk kameru likt. Just kidding. Man nav tā. Tas bija vienkārši video. Jā, es nofečēju, tā kā man tevi ir pierādījis. Jā, labi? Jā, es kipoju. A, tā. Man ir sprais. Man ir tais liktais. Tur ir riekstiņi un ūdens. Ejau! Parādi, parādi. Apstājies, apstājies. Tur pipari un ūdens? Pipari un ūdens. Tas ir paršs ūdens. Nē? Sprites ar ūdeni? Kas tad? Kas tad? Krista? Es ūviņu pārspēdzināšu. Nu, apēd! Nē, nu kas ir? Tev ir labais, tas ir viss. Jā, bet kas ir? Es jūtu, ka tu pielēji ūdeni klāt. Protams, viss ir ūdens. Nē, jo tikā viņš ir ķipā silts. Bet tu pastīkas. Jā, tas arī ir silts. Jā, bet kas šis ir? Labi, nu, apēdi, nu, zini! Ok, labi, es taču tā, man nevienu, man nav nevienu, kur es sūdīju, tāpēc. Kas ir savu? Ja tev sāk smēlde. Iu! Es jūtu vienkārši ūde. Pipars nevar jūt, es viņus uzreiz norī. Ok, nu. Uzzini, kas ir. Tas labāk nekā. Kas ir? Kas man? Mhm. Es ienīstu cukurūdē, tas viņš ir tik pretīgs. Labi, ej. Papīrs. Ejo, Krista! Ejo. Krista! Jā, neizdosies! Vailes! Eldi! Ejo, Krista, pasties! Apur co! Okay, tā! Ejo, man tāds tavam tālā. Apur co! Neki... Pagai, viņš jau varējam filmē? Jā! Labi, tā. Labi, es nepatīju. Viņa ir secret boyfriend. He's, she's sneaking out with them. I got a horses! And a black, I get punched like an ass. Running all the halls, you know. This is your child's food, just this is just pretty soft.
Visu gadu. Atgabot? Izskatās. Ā, nē, visu gadu izskatīju. Jā, labi tā. Ko tu dari? Tristē. Ko es neesmu? Tu gribi pielavīties? Nē. Kaut ko ļoti forši tikko. Ko? Es to pēc tam parādīšu. Sāls ar sodu. Nē. Sāls ar sodu. Veidot garšīgs. Kāda soda? Tava soda. Nē, es kaut ko citu forši. Soda. Es iet izvēlēšu. Vāc! Tās ir tas tu! Vajadzēja pamanīt, ka pazudz. Sprites. Viņš ir as. Tikai parasti sprites bez nekā cita. Viņš ir ar ūdeni as šeit. Parasti sprites bez nekā cita? Nekas spreids. Es gribu pagaidzēt, bet arī negribu. Iekoj mēs caur. Nu, jā ir. Spreids ar sāli veido reakciju. Jā? Nē, ar sāli. Cukurs? Jā. Viņš uzsput to tā. Kraukšķīgs. Man ir vēl pagaršo. Viņš garšīt? Soja? Normāli. Man garšo soju. Es mīlu soju. Varbūt tev garšos. A, viņa ir rūkta vai? Viņa ir sāļa. Oi, kas ir soja? Un es viņu negribu sāļa. Soja? Tu nezini, kas ir soja? Es zinu, bet pretīgi viņa. Man garšo soja. Kētā! Mērta tavu gadu. Labi, labi, bet es. Nebūs nolādi. Kā Kristi iepriekš bija ieradusies? Labi, tātad tas ir nākamais jelly fruit. Tad, nākamais, es nezinu, ko darīt. Es arī nezinu, ko darīšu. Tas ir loģiski. Nezinu. Tad izvēlēt sāti. Izvēlēt. Ok. Mērtē labais. Tas nav kakā. Tas nav. Tā ir kā pizza kakā. Tas nav lādes kapie. Nē, tas nav. Es zvēlu, tas nav. Kāpēc tur kas? Kas tas bija? Tā bija ola. Visiem tā bija ola. Tas ir augli. Tas ir mans. Jo domāju, to nav laika video visiem. Tā!